Tālāk, vakar, mīļie vakariņu un potenciālie dalībnieki. Kā jau mēs jums solījām, ka tā diena ir nākusi. Un pirmkārt, sveiciens nākamajam dzirām. Un otrkārt, mēs ar Edmundu esam šeit, lai jums... Denīs, tur zvejnieku svētkos arī pasveicu. Jā, sveiciens arī jūras svētkos. Sveicienu visām nārām un Neptūniem. Un tad mēs esam šeit, lai izlozētu, kurš tad būs tas nākamais gandrīz ideālo vakariņu hostotājs un kurš būs viņu palīgs. Kā Edmunds jums tikko parādīja, tad visas lapiņas ar visiem vārdiem. Mēs ar Edmundu neesam iekļauti, jo trešo reizi mēs gatavot atsakamies. Varbūt pēc pusgada. Un atšķirībā no iepriekšējās izlozes šī godīga. Jā, tad redzat, visas lapiņas ir saliktas šeit. Viņas ir ar vārdiem uz apakšu. Un pilnīgi, pilnīgi nejaušā secībā mēs izlozēsim, neskatoties uz lapiņām. Tātad, vai šo te lapiņu? Var to jādā, jā. Griežam, skatāmies, kas tur ir. Liene kā! Superīgi! Prieks! Malacis Liene! Un tātad, kas mums Lienai šodien asistēs? Tā. Te. Un te mums ir Krisi! Lai redzētu, ka viss ir godīgi, tad redzat, ka Andris, Māris, Anca, Ģirts, Raitis un Lāsme ir palikuši trauciņā. Tātad liels jums paldies. Tātad nākošie hostotāji mums ir Krisijas un Liene K. Mēs tā kā nododam stafetu tālāk jums. Tā kā izdomājat, kurā datumā jūs mūs gaidat un kurā vietā ciemos. Mūsu preferences būtu septembris. Septembris. Jā, nu, septembris. Tur skatās datumus kaut kas tamlīdzīgs. Jā, nu, bet vēlams pēc 2. septembra. Zin kā, lai visi izguļ 1. septembra negulētās naktis. Un tamlīdzīgi. Tātad paldies jums un nododam stafetu tālāk. Jā. Urā. Sponsora nav.